Re, viss ēters ir te! Šajā mirklī tiešām arī mēs sazināmies ar mūsu kolēģi Ilze Nagu, kura ir Madridē, bet līdz tam vēl tādam nelielam ievadam šai situācijai skaidrojot, ka Krievija ir visnozīmīgākais un tiešākais drauds sabiedroto drošībai un mieram stabilitātem Eiroatlantiskajā telpā. Tā ļoti skaidri un nepārprotami teikt šodien pieņemtajā jaunajā NATO strateģiskajā koncepcijā. Madridē NATO samitā, kur pulcējušies visu 30 dalībvalstu vadītāji un sabiedrotie, arī pieņems lēmums par NATO daudznacionālās kaujas grupas palielināšanu Latvijā līdz brigādes līmenim, un šo procesu uzņēmusies vadīt Kanāda. Esam sazinājušies tātad ar mūsu kolēģi Ilzi Nagli. Sveika, Ilze! Sveika, Madridē! Tad ir pieņemts šis lēmums, vēsturiskais lēmums par NATO daudznacionālo kaujas grupu palielināšanu līdz pat šim brigādes līmenim. Vai šajā ģeopolitiskajā situācijā, kurā šobrīd tiešām atrodas visa pasaule, ar šādu spēku palielinājumu varētu būt pietiekami? Sveiki, Ilze, sveicināti skatītāji. Jā, nu brigādes izmērs parasti apmēram 3000-5000 karavīru, un zināms arī, ka daļa no šiem te karavīriem rotēs un atradīsies savā mītnes zemē, taču daļa būs arī Latvijā. Tas nozīmē, ka tiks, protams, veidot arī jauna armijas bāze Latvijā, jo Adažos paliek par šauru, un zināms, ka šī te jaunā armijas bāze nebūs Alūksnē, bet tuvāko nedēļu laikā mēs arī uzzināsim, kur tas būs tieši. Un Latvijā tiks arī izvietots brigādē nepieciešamais smagais bruņojums un kontrolsistēmas. Un arī šodien Latvija paraksta vienošanos ar Kanādu par šīs brigādes izveidi. Jautājums, ko tu minēji par to, vai ar brigādi pietiks? Es šo jautājumu uzdevu mūsu valsts prezidentam vairākas reizes, bet jāteic, ka atbilde bija mazliet izvērīga. Paklausīsimies. Latvijas un arī pārējo Baltijas valsts izvirzītie mērķi sasniegti, NATO reaģēs uz jebkāda veida apdraudējumu un arī apdraudējumu palielinājumu. Tas ir paredzēts šajā pamatkoncepcijā. Ja būs lielāki draudi, būs vairāk pasākumi, lai šos draudus novērst. Levits arī norādīja, ka tāds tūlītais uzbrukums no Krievijas nav iespējams, kā to arī parādīja notikumu Ukrainā, kur Krievijas karaspēka izvietošana pie robežas tiešām ilga mēnešiem. Un līdzīgi jautājumus uzdeva arī Nacionālo bruņoto spēku komandieriem, vai tad ar šo te NATO brigādes klātbūtni pietiek, lai Latvija būtu gatava atvērīt Krievijas iebrukumu, ja nu tāds gadījumā notiek. Un viņš norādīja, ka spēku izvietojums ir proporcionāls tieši šobrīd esošajam apdraudējumam un, protams, var arī mainīties, ja apdraudējums pieaug. Paklausīsimies, ko viņš teica. Uz šodien pietiek. Brigāde ir tas, ko mēs esam panākuši, un šis samits konkrēti pasaka vienu ļoti svarīgu lietu, ko mēs vajadzētu atcerēties. Ja iepriekš mums visa sistēma, nu, teiksim, Baltijas reģionā tika balstīta uz atturēšanu caur klātbūtni, tad tagad visa sistēma pāriet uz atturēšanu caur reālu konvencionālo spēju būvniecību. Un brigāde ir tikai viens elements no šīs te sistēmas kā tādas. Kā jau šobrīd Latvija atrodas vairāk NATO valstu karavīri nekā tas bija 24. Februārī, un šis process, protams, turpināsies, bet nu arī Latvijai pašai ir jābūt gatavai šos karavīrus uzņemt. Ilze? Jā, tad tas par to, kāda būs tuvākie lēmuma par Latviju, bet par šo spēku palielināšanu Eiropā ir runājusi arī Amerikas Savienotās valsts un arī NATO, protams, plāno palielināt kapacitāti, ko mēs jau pieminējam. Tas proporcionāli nozīmē arī lielākus izdevumus aizsardzībai. Jā, tā ir taisnība. Te samitā apstiprināt arī vienošanās par NATO ātrās reaģēšanas spēku palielināšanu no 40 000 uz 300 000 karavīru. Tad tā ir ļoti liels palielinājums. Cik ātri un tas praktiski notiks, to mēs vēl nezinām. Bet jā, tas, protams, nozīmē arī vajadzību pēc lielāka budžeta. Un paklausīsimies, ko teica NATO ģenerālsekretārs. Doing more will... Darīšana vairāk arī maksās vairāk. Šodien sabiedrotie atkārtot apņēmās pildīt solījumu, ko mēs devām 2014. Gadā. Aizsardzībai tērēt vismaz 2% no iekšzemes koprodukta, dodot lielāku ieguldījumu NATO izvietošanā un mācībās. Un mēs esam vienojušies palielināt NATO kopējo finansējumu.
Arī NATO paziņoja par ievērojumu spēku palielināšanu šeit Eiropā, tai skaitā arī Baltijas valstīs, piemēram, Polijā, tiks izveidots pastāvīgs štābs, un arī amerikāņi plāno šeit uzturēt vēl vienu papildus rotācijas brigādi, kas tad ir 3000 kaujinieku un vēl 2000 personāli tieši šeit Eiropā, bet nu, tur galvenā mītne atradīsies Rumānijā, tā kā pamatīgi tiek stiprināts arī austrumu flanga dienvidu gals. Ilze. Jā, un vēl Ilze par kādu vēl būtisku vēsturisku lēmumu. Tātad šodien NATO uzaicināja arī Zviedriju un Somiju pievienoties aliansei, kuras šo lēmumu līdz šim ir bloķējusi Turcija. Cik ātrā laikā varētu notikt šo valstu pievienošanās aliansei? Jā, šodien bija oficiālais uzaicinājums sākt sarunas par pievienošanos, un tad tālāk tiek izveidota sarunu delegācija. Bet tas, ko šeit saka, tad atšķirībā no Eiropas Savienības sarunām, NATO sarunas patiešām notiek ļoti ātri, un arī abas valstis militāri ir gatavs pievienoties NATO. Un lūk, ko par laika nogriezni, kad tas varētu notikt, teicā ārlietu ministrs. Es ceru, ka tuvāko 10 dienu līdz 14 dienu laikā varētu jau Briselē Ziemeļatlantijas padomes sēdes laikā notikt oficiālā abu valstu pievienošanās protokola parakstīšana. Un tad sākās ratifikācija. Tā kā ratifikācija visās 30 dalībvalstīs var aizņemt vairākus mēnešus, bet visticamāk tad neilgāk. Taču arī mēs zinām, ka vairākas dalībvalstis jau ir apņēmušās garantēt Somijas un Zviedrijas drošību šo te mēnešu laikā. Un arī ārlietu ministrs neprognozē nekādas lietas, tīpaši militāra rakstura problēmas, ar ko tad Somija un Zviedrija varētu šajā laikā saskarties no Krievijas puses. Bet jāteic, ka kopumā šī samita pirmā diena aizritē Ukrainas karazīmē. Līderis te arī uzrunāja Ukrainas prezidents Vladimirs Zelenskis, un NATO līderi viņam arī solīja atbalstu. Jens Stoltenbergs, kuru mēs tagad arī fonā dzirdam runājot, teica, ka Ukraina uz NATO var paļauties tik ilgi, cik tas ir nepieciešams. Un tas ietver gan sakaru nodrošināšanu, degvielu, medicīnas piedarumus un bruņu vestes aprīkojumu, lai cīnītos pret mīnām un ķīmiskajiem un bioloģiskajiem draudiem, un arī dažādas preddronu sistēmas. Tā kā ilgākā laika posmā arī NATO ir apsolījis palīdzēt Ukrainai pāriet no padomu laika aprīkojumu uz modernu NATO aprīkojumu. Tā kā jāteic, kopumā šis ir vēsturisks samits, un tā sajūta te ir tāda, ka mēs esam šobrīd tādas vēsturisku svarīgu notikumu priekšvakarā.